Skaļas diskusijas izraisīs neviens vien kardināli Jāņa Pujeta izteikums Aglonā, tostarp arī par Bībeles mācību kā obligātu priekšmetu visās skolās. Vai kardināli minētais projekts tik tiešām varētu īstenoties jau nākamajā mācību gadā, skaidroja Karīna Rubena. Jūtīgs un diskutables jautājums par kristīgās mācības ieviešanu skolās bijis vienmēr, taču kardināla Jāņa Pujeta uzruna vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos Aglonā pēc pailga klusuma perioda šo diskusiju no jauna atmodinājusi. Jautājumi, kas skar ticību un tikumību, ir baznīcas kompetencē, tāpēc arī tradicionālās konfesijas Latvijā ir vienojušās nākt ar projektu konkrētu tikumu stiprināšanai tautā, proti ieviest skolās obligātu Bībeles mācību, sākot ar 2011. Gada 1. Septembrī, lai... Šo likumu par Bībeles mācību skolā var pieņemt jau pašreizējā saeimā. Tikai pēc īsa pārdomu brīža par šo delikāto jautājumu gatavas runāt skolnieku mammas un viņu domas par Bībeles mācības obligātu ieviešanu dalās. Es labprāt piekritu šādām izmaiņām, jo, manuprāt, bērni tādā veidā vairāk apgūtu labestību, pieklājību. Es uzskatu, ka tas nav tikai, ka Bībeles mācība var iemācīt tikai šīs lietas. Tas ir arī tikpat labi citi priekšmeti un starp priekšmetu saikne un tādas lietas un arī pedagogu attieksme. Tad jūs prāt, kā obligātu priekšmetu viņu varbūt drīzāk nevajadzētu? Man liekas, ka nē. Man tāds uzskats, ka nē. Izbrīnu par kardināla Jāņa Pujeta kategorisko nostāju un steigu pauž arī Izglītības un zinātnes ministrija, jo oficiāli šāda priekšlikumu nesot, tāpēc arī valstiski par to pat laban nemaz netiekot diskutēts. Šeit ir svarīgs skolānu vecāku viedoklis. Tieši tāpat ir jāņem vērā arī mūsu valsts normatīvais regulējums. Tā piemēram Satversmē teiktais par to, ka baznīca ir atdalīta no valsts un katram cilvēkam ir tiesības uz reliģisko brīvību. Tieši tāpat domājot par to, kā šis mācību priekšmets varētu tikt ieviests, mums ir jāņem vērā skolānu noslodze. Tātad uz kura cita priekšmeta rēķina mēs varētu ieviest šo mācību priekšmetu, vai palielināsim skolēnu slodzi, kā tiktu sagatavoti pedagogi un ļoti daudzi jautājumi, kurus mēs labprāt izdiskutētu ar priekšlikumu autoriem, iesaistot arī visas citas ieinteresētās puses. Šobrīd vecāki var izvēlēties, vai viņu bērni no 1. Līdz 3. Klasei apgūs kristīgo mācību vai ētiku, un statistikas dati liecina, ka no kopumā 56 tūkstošiem skolēnu šajā vecumā tikai 16% izšķīrušies par labu kristīgajai mācībai. Karīna Rubene, Inci Ivans, Latvijas televīzija.